Re, viss ēters ir te! Pēc ANO aplēsēm no kara bēgošo ukraiņu skaits jau sasniedzis 2 miljonus. Galvenokārt bēga sievietes un bērni. Daudziem Ukrainas iedzīvotājiem sākotnēji ceļš ved uz Ļvivu, kā galamērķi vai kā pieturu tālākā ceļā. Un Ukrainā Ļvivā pat labam atrodas mūsu filmēšanas grupa. Esam sazinājušies tieši raidē ar Gintu Amoliņu. Sveiks, Ginta, kur jūs šobrīd esat un kāda ir situācija? Labvakar, atrodamies Ļvivā, Ukrainas rietumos. Situācija noskaņa atmosfēra šeit ir saspringta kaut gandrīz 2 nedēļas kopš kara sākuma. Ļvivā nav piedzīvojusi bombardēšanas, tomēr šeit spēkā ir komandanta stunda, kas sākas pēc nepilnām 2 stundām, 10. Vakarā līdz 6. No rīta. Tāpat ir alkohola tirgošanas liegumi. Un cilvēki pastiprināti uzrauga situāciju. Arī mums jau šeit, gatavojoties tiešraidei, tika palūdza pārbaudīt, uzrādīt dokumentus, kas mēs tādi esam, ko filmējam. Un šī ir vieta tiešām, kur pat laban liela daļa bēgļu caur Ļvivu tieši cenšas nokļūt uz Poliju, uz citām Eiropas Savienības valstīm, galvenokārt izmantojot Ļvivas dzelzceļa staciju. Ginta, šobrīd Ļvivā esi kopā ar operātoru Ingu Graudiņu. Vai tu vari izstāstīt, cik sarežģīts bija jūsu ceļš nokļūstot līdz Ļvivai? Un līdz ar to arī, cik sarežģīts šis ceļš varētu būt tiem cilvēkiem, kas pat labam bēg no kara? Nokļūt līdz Ļvivai mēs, protams, iekļūt Ukrainā pat labam ir vieglāk nekā no tās izkļūt. Kaut mēs bijām šeit pirms nedēļas, izbraucām no Ukrainas uz Poliju. Rindas robežu punktā, kur šķērsojām, bija vismaz aptuveni 20 km garas ar automašīnām. Tagad, iebraucot atpakaļ pa to pašu robežu punktu, tik lielu rindu vairs nav. Tās ir tikai kādi 3 km salīdzinoši. Un šķiet, ka šobrīd tas galvenais veids, kā cilvēki cenšas izkļūt, ir ar sabiedrisko transportu, ar dzelzceļu, kas īpaši šeit Ļvivā. Protams, cilvēki cenšas nokļūt joprojām no Ukrainas austrumiem uz šejienu, uz rietumiem. Un tas ceļš joprojām ir gara sarežģīts, kā iepriekš runājāt arī attiecībā, piemēram, uz Mariupoli. Paldies to, Ginta. Paldies, Ingu. Esiet uzmanīgi.